No rīta Kristaps bija nolēms nodarboties tieši ar to pašu, ko citās dienās. Rītdienas darbiem un jaunradi. Kā ierasts, vispirms viņš ieslēdza datoru un izlasīja visus sev adresētos komentārus un vēstules sociālo portālu dombietru grupās un, ja bija nepieciešams, atbildēja. Pārskrēja racīm jaunāko ziņu virsrakstiem populārākajos interneta portālos un uzrakstīja dažus komentārus rakstiem, kuri viņam šķita ievērības cienīgi. Pēc pulkstenes 9:00 pēkšņi atskanēja Kristapa mobilā telefona zvans. Numurs bija nepazīstams, bet Kristaps tomēr nolēma atbildēt. Labrīt! Šeit jums zvan no Valsts drošības dienesta biroja. Lūdzu, uzklausiet mūs, jo tas ir ļoti svarīgi gan jums, gan arī mums. Labrīt! Ja tā nav izjokošana, esmu gatavs ar jums parunāties, atbildēja Kristaps. Lai jūs visu uztvertu nopietni, mēs sniegsim īsu patiesu informāciju, kura attiecas tieši uz jums. Vai esat gatavs turpināt sarunu? Jā, atbildēja Kristaps. Mēs esam noskaidrojuši, ka visi jūsu izdotajās grāmatās aprakstītie notikumi tiešām ir patiesi. Tikai jums jāsaprot, tā kā šajos notikumos ir bijuši iesaistīti vairāki ļoti augsta līmeņa cilvēki, pagaidām nekāda publiska šo notikumu patiesuma atzīšana nav iespējama. Un tagad pats galvenais. Tā kā situācija pasaulē šobrīd ir ļoti kritiska un jebkurā brīdī var sākties ātomkarš, ir nolemts sākt nopietnas sarunas ar cilvēkiem, par kuriem ir ticams aizdoms, ka viņi tiešām varētu būt citplanētu civilizāciju kontaktpersonas vai pat to sūtņi uz zemes. Šo cilvēku skaits ir neliels, un jūs esat viens no tiem. Kristaps kādu brīdi jutās manāmi apmulsis, jo šādu sarunu iepriekš prognozējis nebija. Tāpēc atbildēju pavisam īsi. Es šobrīd pat nezinu, ko jums atbildēt, jo manas grāmatas tomēr ir fantastikas grāmatas. Tāpēc ar 100% pārliecību apgalvot, ka tajās rakstītais tiešām ir patiesība, es nevaru. Vai jūs būtu ar mieru tikties ar mūsu pārstāvu un par visu izrunāties? Jā, atbildēja Kristaps. Telefons saruna ar VDD pārstāvi turpinājās vēl ilgāku laiku. Tās beigās Kristapam tika paziņots, ka VDD pārstāvis pie viņa ieradīsies jau pēc dažām stundām un būs viens pats. Tika apsolīts, ka Kristaps tiešām varēs izstāstīt pilnīgi visu, ko būs gatavs atklāt par savu saistību ar citplanētiešiem. Un Kristapa teiktais tiks uztverts ļoti nopietni, bez ironizēšanas un apšaubīšanas. Pēc sarunas Kristaps jutās ļoti pārsteigts. Viņš bija prognozējis, ka publikācijas par saziņu ar citplanētu civilizācijām tā arī paliks tikai maz zinām fantastikas literatūra. Bet, acīm redzot, situācija pasaulē tiešām bija kļuvusi ļoti kritiska. Tāpēc tika spērts arī šis it kā pilnīgi absurdais solis, lai glābtu cilvēci no bojājais. Kopā ar sievu Lindu Kristaps ļoti rūpīgi sakārtoja savu divistabu dzīvokli, lai uzņemot viesi par sevi atstātu pēc iespējas labāku iespaidu. Visas grāmatas, kurās Kristaps bija rakstījis par citplanētiešiem un NLO, tika savāktas vienkopus, lai vajadzīgā brīdī tās varētu izmantot. VDD pārstāvs ieradās pēc dažām stundām. Viņš tiešām bija viens pats, bet līdzi bija paņēmis aparatūru, lai varētu veikt sarunas video ierakstu. Par to, ka notiks saruna ieraksts, Kristaps tika brīdināts jau iepriekš. Viņš bija šādam variantam piekritis. Pēc īsas iepazīšanās un aparatūras ieslēgšanas saruna varēja sākties. Kristapa sarunas biedrs bija samērā jauns, apmēram 40 gadus vecs puisis. Viņš pašā sākumā Kristapam atklāja, ka ir ļoti rūpīgi izlasījis visas sarunas tematam veltītās Kristapa publikācijas. Gan grāmatas, gan rakstus un komentārus interneta vidē.
Sarunu sāksim ar pašiem pirmsākumiem, ar to brīdi, kad jūs tikāties ar NLO pilotiem pirmo reizi. Bet pierādījumu šim notikumam taču nav pilnīgi nekādu, atbildēja Kristaps. Tā gluži nav. Pierādījumi ir, tikai jūs par tiem neko nezināt. Vai tiešām? Jā, ir netieši pierādījumi. Laikā, kad jūs redzējāt NLO un tikāties ar šī objekta pilotiem, virs pilsētiņas, kurā jūs dzīvojāt, vairāk kārt tika fiksētas NLO aktivitātes. To bija redzējuši arī daži citi vietējie iedzīvotāji, bet tikai redzējuši. Jūsu atmiņā par vizīti uz citplanētiešu kuģa un tikšanos ar citplanētiešiem gan citu pierādījumu nav. Man ir jādod arī racionāls skaidrojums šim notikumam. Nē, mēs par to jau esam lasījuši jūsu grāmatās. Mūs interesē tieši tikšanās ar citplanētiešiem un jūsu tā brīža izjūtas. Tad lūdzu vispirms tomēr atklāti atbildiet uz jautājumu. Vai mani tiešām tajā laikā vajāja okupācijas varas slepenā dienas cilvēki? Jā, jūs tiešām tikāt vajāts. Un ļoti nežēlīgi. Mums ir izdevies iegūt dažu bijušo VDK darbinieku liecības un tās dokumentēt. Un tad sākšu ar to, kā jūtos šajā laikā. Es jūtos briesmīgi. Patiesībā biju ļoti tuvu pašnāvības izdarīšanai. Bet, manuprāt, tieši sarunā ar NLO pilotiem izglāba manu dzīvību. Kāda bija šī saruna? Tas bija īs un konkrēts teikums. Tev ir jāiet prom. Un kāda bija jūsu atbilde? Es vēl varu. Es palikšu. Cik citplanētieši piedalījās sarunām? Jautāja VDD pārstāvis. Manuprāt, divi vai trīs, atbildēja Kristaps. Vai jūs varat aprakstīt viņu izskatu? Ļoti aptuveni. Viņi bija apmēram tikpat gari kā es. Arī augums bija līdzīgs cilvēku augumam. Tikai viņu sejas bija it kā miglātītas, tās saskatīt nebija iespējams. Kādā valodā notika saruna? Es visu uztvēru latviešu valodā, bet saruna varēja būt arī telepātiska. Vairāk nekas pateikts netika? Nē, pēc sarunas es atjēdzos savā gultā un bija sajūta, ka iespējams es visu esmu tikai nosapņojis. Vai atceraties arī kādas NLO detaļas? Nē, tikai to, ka tā telpa, kurā notika saruna, bija dzīvokļa istabas lielumā. Tas ir apmēram 3x4 metri. Vai sarunas laikā citplanētieši atradās tieši pretī jums? Nē, viņi atradās kuģa labajā pusē, apmēram 2 metru attālumā no manis. Vai viņi bija skafandros un ķiverēs? Nē, viņi bija ģērti parastos tērpos, tikai to izskatu aprakstīt es nevaru. Vai šī saruna jūs mulsināja? Jā, vispirms jau mani mulsināja tas, ka viņi ir izvēlējušies tieši mani. Un vēl, īsti nespēju saprast viņu teikto, ka man ir jāiet prom. Ko tas nozīmē? Kas man būtu jādara? Ja būtu teikts, te jādodas mums līdz, tas jau būtu kaut kas daudz konkrētāks. Manā atbildē bija ietverta doma, ka es palikšu tepat uz zemes un turpināšu dzīvot tālāk. Kristapa sieva jau bija paspējusi abus sarunu biedrus pacināt ar kafiju. VTD pārstāvis labprāt piekrita izdzert vēl vienu kafijas tasīti, savukārt Kristaps izvēlējās sev tik ierasto melno tēju. Saruna pamazām turpinājās. Kristaps uzdrošinājās viesim uzdot arī savu jautājumu. Ko var dot šādas sarunas ar kontaktpersonām? Nav taču nekādu pierādījumu tam, ka šie cilvēki nav meļi. Protams, bet mēs esam veikuši grandiozu darbu, lai atlasītu tos dažus cilvēkus, kuri iespējams tiešām nemelo. Šie cilvēki dzīvo dažādās pasaules valstīs un nav savstarpēji pazīstami.
bet visi viņa stāsta gandrīz vienu un to pašu. Šis fakts var tikt uzskatīts par pierādījumu, ka tie nav izdomājumi un fantāzijas. Tikai tas vai vēl ir kaut kas, jautāja Kristaps. Mēs esam sapratuši, ka NLO un citplanētieši tiešām eksistē un regulāri apdzīvo Zemi. Esam sapratuši arī to, ka nekādus kontaktus ar mūsu valstu valdību pārstāvjiem viņi neuzsāks. Visas kontaktpersonas apgalvo, ka oficiāli kontakti tiks uzsākti tikai pēc tam, kad uz Zemes tiks pārtraukti kari un apzinātās cilvēku slepkavības. Bet šobrīd situācija ir tik kritiska, ka mēs esam spiesti izmantot arī šo trešo iespēju novērst Zemes bojāeju. Kādas tad ir pirmās divas? Pirmais ir militārs risinājums, bet tas ir bezcerīgs, jo tik un tā novedīs pie Zemes civilizācijas bojāejas. Otrs ir revolucionāras izmaiņas bija pasaules izplatītākajās reliģiskajās mācībās. Bet arī šis variants šobrīd ir neiespējams. Jebkur mēģinājumi kaut ko mainīt, beigsies ar jaunu reliģisku sektu rašanos, un cilvēci savos reliģiskajos uzskatos kļūs vēl sadrumstalotāka. Atliek mēģinājums oficiāli atzīt citplanētiešu eksistenci un darīt cilvēcei zināmas viņu prasības. Kā šis notikums varētu mainīt manu un citu kontaktpersonu dzīvi? Lai jūsu dzīve uz Zemes nekļūtu par elli, jums būs jāturpina dzīvot parasta cilvēka dzīve. Par jūsu eksistenci zinās tikai daži cilvēki, bet viņi nekad jūs nenodos. Ja pēkšņi notiks informācijas noplūde, jūs tiksiet iekļauti liecinieku aizsardzības programmā. Tas nozīmē, tiksiet paslēpti.